Tikko mēs noņēmām veco slēdzi, šitādu, šitādu slēdzi, kas bija zem elektrības, un viss paliksim, te viss ir. Tā, es te taisu visus tos drošinātājs, tas bija nākošais, tas, nu, viņš ir zem elektrības, tie ir, kas iet uz skatītāju nāk, pēc tam šitie vadi, kas ir no skatītāju nāk, pēc viņi nāks tā ien, šis aizies uz šito, nu, trīs važu slēdzi, un jā, tā kā es domāju, ka viss būs ok, viss būs ok, un te tāds bordaks ir, nu, negaisim bišķi, nāk. Ok, te tāds metāls slēdži, un tam līdzīgi viss jāuztais. Nē, viss ok. Ir izdarīts darbs, ir izdarīts.